Čau visiem! Šodien esam People Fitness klubā un šodien tiekamies ar certificētu fitness treneri un treneris runā kustības aizsācēju Uldi. Čau, Uldi! Čau, čau! Šodien trenēsim muguru un bicepsu, pēc tavas vadības. Tā kā liek laika netērējam un laižam iekšā, ne? Jā. Labi, domāju, ejam tālāk. Ok, sāksim pirmo vingrinājumu. Es parasti sāku ar pievilkšanos un pievilkamies var platā, var šaurā tvērienā, tas individuāli. Man labāk patīk šādā tvērienā pievilkties, jo es labāk jūtu plato tieši muskuli. Cik ilgais aizpats? Parasti 4-5, bet tas ir pēc sajūtām reāli. Es arī saviem klientiem parasti stāstu, ka nevajag iecināties tajos piegājienos vairāk, tā lai tu pajūti to muskuli un tev tas efekts būs pats par sevi labāks. Pirmajā var kaut kādus 12-15 reizes pievilkties, lai iesalītu muskuli. Ok, varam sākt. Aside from my soul, there goes a sight from my soul. Es vēl parasti daru tā, ka es pēc katra piegājiena arī pastīvu muguru nedaudz. Manuprāt, ir tā, ka varbūt tu esi arī, ka trenēt cilvēkus, ir tā, ka beigās negribas stiepties. Un tad to stiepšanos mēs izlaižam, un kāpēc tas vajadzīgs un tā tālāk. Ja pēc katra piegājiena, tā ir mana teorija, ja pēc katra piegājiena mēs pastiepjam muskuli, tad viņš arī labāk saraujas nākošajā reizē. Jā. Jebkurā gadījumā atbrīvojam, viņa vairāk asins tiek iekšā. Un principā arī pēc tam mums vienkārši nevajag stiepties pēc treniņa. Mēs iekonomējam laiku un to atpūtu izmantojam nevis sēžot Facebookā vai Instagramā, bet reāli labāk pastiepjot muskuli. There goes a sight from my soul. Pievilkšanos. Ļoti bieži cilvēki dara tā, ka viņi iztaisnojas pilnībā. Ko tu par to saki? Es redzu, tāpēc, ka tu arī taisi nepilnu amplitūdu. Nav jēgas, manuprāt, iztaisnoties, ja mēs reāli taisam, lai sajustu muskuli, nevis lai vienkārši pievilktos tīri, ielu vingrotē un visu. Jautājums ir arī, kā tu iztaisnojies principā. Es taisu pusi amplitūdu, jo daudzi taisa šito variantu, ka viņi nosviedz lejā. Bet principā, ko mēs darām, mēs 2-3 gadu laikā šitā svaidots vēl lejā. Sāk sāpēt. Un arī tā, ja tu sevi nosied lejā, tad principā arī sanāk ar inerci, tu sevi augšā nedaudz uzgrot. Ja pēc tam sāc ar inerci, tad aiziet arī tas, ko mūsdienās dara. Tā, ka saka, ka tu nepareizi taisi, tāpēc, ka iztaisno rokas, zini, tu vari tur 20 reizes pievilkties, bet rokas neiztaisnoja. Bet reāli kādreiz, kāda jēga pievilkties, ja tu nejūt to muskuli. Tur tā lieta, Vēl arī problēma bicepsu bieži. Biceps tas ir arī, ja tu iztaisnojies, reāli tev tā biceps pēc tam, lai sarautos, šajās te vietas sāk just pēc tam. Protams. Lai sadaisīsim vēl vienu piegājumu šeit. Vai pieņem šaurāk. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going. Are you šeit taisni kaut ko? Viss? Pievilkšana? Yeah. Again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and then stabbing my back. Man labāk patīk šeit noliekties uz priekšu nedaudz. Jo, ja taisi šitā, tad noteikti varēs daudz lielāku svaru paņemt, jo tu sevi lielāks svars un arī, manuprāt, ar rokām daudz vairāk strādāt. Ja mēs noliekam nedaudz uz priekšu un lāpsimies savēl kopā, tad ļoti labi jūt. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. Principā par tiem piegājiem arī vēl arī pēdējā mēneša laikā man ir pat cilvēki jautājumi, kā ir tur reāli. Līdz 10 piegājieniem ejam uz masu, un ja es 15, tad taisim relief. 20 tas ir meitenēm, jau zini kā. Jā, 20 tas ir meitenēm tā tālāk. Tad droši vien es visu laiku trenējos kā meitene un trenēju arī reliefu, tāpēc, ka es principā nekad mazāk par 15 gandrīz netaisu. Tev vajag startēt bikini, nevis bodybuilding. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining. Getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping it real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to. Ok, vajadzētu platējā sadaisīt mugurā. Tajā sadarījosies trenežeri. Klāt pulldowns? Jā. Mēs arī Tur ir vēl viens pulldowns? Tur ir vēl viens pulldowns, jā. Davai, ejam uz to. Trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working
why most of the people are so close-minded. They going to school and they working a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop. Cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till 4 in the morning, they snoring. I'm pouring my soul into every story. I'm writing, producing, I mix it, I master. I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get away, but they not do. Everybody wanna copy. Es šitādu svaru stilā, tad, kad man bija svars 50 kg. Es tāds svars cilāju ar Romu, kurai bija 70. Hop. Liekam kaut ko vairāk. Puls, to pārbaudīsim. 109. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Tu taisi ar abām rokām, es taisi ar vienu roku. Es ar vienu arī. Jā. Man patīk domāt, ka viens tāds tošs izjūtu vairāk. Jā. Atsevišķi katru muskuli. Jo tu vari arī nedaudz parotēt, nu tādu cheatingu sadēsi. Lielāku amplitūdu paņemt, jā, tu vari uz sāniem sevi pieslēgt. Bet cēlēriem vairāk, nu labi. Uztaisīt to griezienu. Nu, man vēl patīk arī dažreiz statiskā slodzē, tikai ir mazs svars. Pievilkt pie sevis nedaudz paturēt. Jā, iepozēt. Labāk to impulsu. To muscle tension sajust, jā. I was an ordinary boy until I broke the rules my life destroyed. Man vienreiz cilvēks pajautāja par šo vingrinājumu. Mēs rokas trenējam, jā, tajā vingrinājumā. Ko gribēju pateikt arī, jā, lai cilvēki domā līdzi, nu, ka tā trapets ir pašam jāsasprints, ne? Nē. Ja reāli, ja tu sasprintinās rokas, tad mēs rokas arī trenēsim tajā vingrinājumā. Tik jau bija sācis startēt, trenējot sportklubā F1. Tad tur viens labs treneris aizrādīja visiem jaunajiem džekiņiem par bicepsu vingrinājumu. Taisam bicepsu taisno stieni, uzkrāmējam tur, nezinu, 70 kg bez mazvai. Un tad taisam ar muguru, nevis ar rokām, mēs taisam to bicepsu, bet reāli nākam ar muguru. Un tad taisam šos variantus. Tā, un viņš tiem visiem jaunajiem džekiem nāc klāt. Viņš saka, kā muguras treniņš. Un tie džeki šodās. Čipa, какая спина, тут es rokas trenēju, bicepsu taisu. Viņš saka, nē, tu muguru taisu. Viņš saka, nē, pasties, tā neviens rokas netrenē. Protams. Tā viņš saka, jā, biceps neviens netaisa šitā te. Ir tā, ka bicepsam rokas pa lielam mēs neiztaisnojam, vai ne, līdz galam. Jā. Bet, ja mēs taisam uz krēsla, tad principā tur var iztaisnot rokas. Tāpēc, ka tur ir bez cheatinga un tur būs ar mazu svaru. Tu domā tieši leņķi, tie apsēžoties, jā. Un tas sanāk baigi labi to biceps tieši visu izjust un līdz ar to šitās te vietas paliem jau arī vajag stiprināt tās. Un tad sākam tad ar to, principā. Es taisu arī šito te rotāciju nelielu. Bet var pa lielam ar jāmuru to arī netaisīt. Man liekas, pilnīgi normāli. biceps. Gribas palīdzēt sev nedaudz ar muguru, bet nevar jāatcer tikai ar biceps augšā. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take my Es vēlējām apakšā paturēt, mēs turam rokas šitā, Jā. un es pēc tam ņemu uzreiz šitā augšā daļu. Dažs tādēļ, ka šitā daļa varbūt skatītāji nebūs redzējuši. Da, pamēģinam. Mēs varam izolēt, bet te, ja mēs taisam apakšējā segmentā, mēs taisam pusītes. Šajā te veidā. Un tad nenormāli jūtās stiprinājuma vietas. Un tad, kad mēs sataisījām šito, tad es ņemu rokas maksimāli uz aizmuguri un tikai augšu. Baigi labāk šeit. Let's see. Un tad bieži vien cilvēki skatās no malas un domā, ko tu dari? Atkal, ka šito taisa ir ok, bet tagad taisa augšo daļu. Tagad ir tie skatīni dažādi. fly away? It's the first time of today. Today.
noskatījāties manu un Ulda muguras treniņu. Atgādināšu vēlreiz, piesakojiet mums Sportvei, sekojam treneris runā, sekojam Uldim atsevišķi Instagramā. Būs, es domāju, nevienīgais un pēdējais šitais projektiņš mums kopā. Es domāju, uz priekšdienā mēs kaut ko gan jau uzcepsim jums jaunu. Es tevi paaicināšu pie sevis, uz treneris runā, un tie, kas skatās skatītāji par semināriem, domāju, Edžus noteikti pastāstīs par sporta uzturu. No tagad mēs papilmēsim manējo daļu vlogu. Ja interesē, tad vēlāk varētu paskatīties YouTube. Parunāsim par lietām, kas ir aktuālas tieši sportā, par kaut kādiem mītiem, stereotipiem, par to, ka proteīns nav ķīmija. Centīsimies pierādīt, ka proteīns nav ķīmija. Varbūt pastāstīsim to, kas reāli ir ķīmija. Jā, tas bija mūsu treniņš, paliem tāds off-sezonā. Negatavojamies nekādām sacensībām pagaidām. Jā, Mierīgs un patīkams treniņš, un es domāju, ka mēs tiksimies vēl kaut kādā kāja treniņā, pastāstīsim. Cerams, ka tā informācija, ko jūs ieguvāt, jums noderēs un palīdzēs jūs treniņos. Tā kā jā, vēram vaļā Sportvei, vēram vaļā treneris runā un Ulda profils, un sameklējam arī šo video, par ko tikko Ulds teica. Paldies, čau!